Laiks palutināt savas tehnoloģiju garšas kārpiņas ar ko īpašu. Saimniek, vienmaz gadžetiņi! Digitālo brokastu tehnoloģiju apskatā veseli divi vietālruņi, Richard. Jaunās Samsung Galaxy S22 sērijas vietālruņi konkrēti šodien mums, kas ir apskatā? Jā, nu mums ir apskatā Samsung Galaxy S22, ko testēju es. Tas attiecīgi tāds kompakts, bet jaudīgs vietālruns, vienkāršs un varbūt pat nedaudz garlaicīgs, bet savā ziņā arī lielisks tāpēc. Un man tika, kā jau irbuļu cienītājiem, S22 Ultra, lielekrāna jaudīgākais Samsung piedāvājums cilvēkiem ar augstām produktivitātes prasībām, līdz ar kur ienākšanu pasaulē atvadījāmies no Note sērijas vai arī no Ultra sērijas. To mēs sapratīsim apskata gaitā. Vietāruņu demo versijas neatkarīgam un neapmaksātam apskatam piešķīra Samsung Electronics Baltics. Richard, sāksim ar pašu galveno, kā telefons izskatās, kādas ir sajūtas, kā bija Richard ar S22 paņemot rokā. Jā, tātad, kā jau minēju, Samsung Galaxy S22 ir tiešām kompakts telefons, kas mūsdienās starp flagmaņiem nav pat tāda ļoti bieža parādība. Manuprāt, tas ir ļoti glīts dizains, plakans un, es pateiktu, prēmijuma sajūta paņemot rokā. Un dizaina ziņā, es domāju, ka S22 ir tuvāks S21 nekā Ultrai, jo es teiktu, ka S22 Ultra ir tāds attāls brālēns izskata ziņā. Tāpēc tas jautājums sākumam par to, kur, no kā mēs atvadījāmies. Jā, tieši tā. Tur es tādu ļoti izteiktu līdzību patiesībā starp viņiem abiem neredzu. Es teiktu, ka tur drīzāk pat ir diezgan daudz atšķirību. Sajūtu ziņā šis telefons S22 līdzinās iPhone 13 Pro. Un es teiktu, ka tur varbūt tas ir apzināti, varbūt nē, bet viņi tiešām ir gan sajūtu ziņā, gan izskatu ziņā diezgan līdzīgi. Bet ne lielumu gan jau. Lielumu ziņā viņi arī ir, nu teiksim, ja mēs šeit, protams, nerunājam par Pro Max, iPhone 13 Pro, tad tur viņi, es pateiktu, ka ir salīdzināmi noteikti. Un nu, tāda ir kompakta klases telefoni. Jā, trīs lēcas, skaists dizains, kā jau teicu, ir šis te kameras izvirzījums, un ja jūs nelietojat šo te vāciņu, kas nosedz to visu, tad nu, jāatzīst, ka viņš nedaudz kustās un klab uz galda. Tā kā, nu, tas nav pazudis. Bet kopumā es teiktu, patīkam lietot. Telefons ir neliels, līdz ar to var lietot arī ar vienu roku. Tas ir galvenais īkšu telefons. Jā, tieši tā. Un tas ir šis telefons ar cilvēkiem ar mazām rokām. Okay. Un arī es ar citu fanoju par šādu tipu telefoniem. Tā kā man kopumā tādā ziņā likās ļoti ērti. Un, ja mēs runājam par materiāliem, tad šis te Gorilla Glass Victus priekšā un aizmugurē, līdz ar to tas ir tāds nu, pakāpiens viens solīt augstāk nekā tas bija iepriekšējiem sērijas līdzīgiem telefonam, kur tomēr dominēja plasmas. Tā kā, nu, šajā gadījumā es teiktu kopumā diezgan skaists, galmīgs telefons un arī, protams, izturīgs pret mitrumu, kas daudziem noteikti ir būtiski. Nu, manā gadījumā Ultra. Es, vīrs kā ozols, rokas kā lāps, tas, protams, ir arī vajag attiecīgu telefonu. Telefons, kurš es teikšu izmēra ziņā, pat nedaudz par pāris miltriem pārsit iPhone 13 Pro Max, ar kuris aktīvi salīdzināšu tas labāko no flagmaņiem. Ja ir mazas rokas un plauks, tas noteikti ir divu roku telefons, nevis īkšu telefons. Dizaina ziņā, tu jau minēji, atšķirās no pārējās sērijas, līdz ar to es teiktu, ka tas Note nekur nav pazudis, tikai nomainījis pasē vārdu. Kantainie stūrīši ir saglabājušies. Lai gan otras puses, ja mēs paskatāmies piemēram uz Huawei P50, kurš ir tāds stiklots, man labāk patīk Ultra, tāpēc, ka viņš nav tik slīdīgs. Ja tīpaši ziemā ar cimdiem, testējot Huawei P50 Pro, tas daudz vairāk slīdē ārā no rokas. Šajā gadījumā, Richard, aizmugurē ir matēts alumīnija korpus, nevis stikls. Un šeit, nu, jāatzīstās, Richard, es nezinu, vai es biju neuzmanīgs tā, stātājs, vai vienkārši tā krāsa labāk nāk nost no aizmugures, bet man uz vienas kantītes, pat neliekot ar atslēgām kopā, sanāca nedaudz šo te krāsu pat noskrāpēt. Tā kā es pat nezinu, varbūt šis ir demo telefons, un tāpēc tā piebilda, ka mums bija demo telefoni, kas ir, kā izstrādātāji minēja, par 98-99% gatavi. Varbūt, ka man vienkārši nepaveicās. Irbulis paslēpts telefonā, ja nepatīk, tas nekad arī netraucēs un nav jāpērk atsevišķu maciņš, Richard, beidzot.
tas jau ir iekšā telefonā. Šo tu gaidīji ļoti ilgi, es atceros. Šo es gaidīju ļoti ilgi, līdz ar to par šo es arī priecājos. Parunāsim par jaudu un kvalitāti, Rihard, jo tas ir svarīgi cilvēkiem, kāds bija S22 parastais. Jā, es teiktu, ka kopumā, protams, nu, tas ir flagmanis, līdz ar to no ar jaudu un kvalitāti es teiktu, ka lielu bēdu nebija. Kā jau teicu, telefons nedaudz kompaktāks, tad kļūst pat mazāks nekā iepriekšējā sērija. Ekrāns bija tiešām spilgts, patīkams, bet nedaudz mazāk, tā kā iepriekšējais S21 bija 6,2 cola, tad šis ir 6,1 cola. Un es teiktu, ka tas atšķība tomēr ir stipri jūtama tieši izmēra ziņā. Bet ērtāk? Ekrā, jā, ērtāk, bet ekrāna tāda kaut kāda zaudējuma ziņā es pat nejūtu mazāks maliņš. Nejūt, jā, tieši tā nejūt lielu atšķību, jo video jebkurā gadījumā noteiktās proporcijās un, piemēram, S21 palika melnas maliņas sānos. Tagad tiek aizpildīts viss ekrāns. Ja mēs runājam par pašu ekrānu turpinām, tad tie 120 Hz, un tas ekrāns pielāgojas, bet viņš pielāgojas no 48 līdz 120 Hz. Ar atsevi var redzēt vispār? Nu, to, ka pielāgojas, pārslēdzot atsevišķu programmu, lietotnes var redzēt, bet kopumā es teiktu, ka nu, svarīgi tas, ka pielāgojas, ja tas tomēr taupa nedaudz bateriju. Ja mēs runājam par jaudu, tad tad kopumā es nenovēroju nekādas problēmas, bet un spēlēt arī spēles nekāda problēma nebija. Vienīgi tajā brīdī, kad tiešām tiek lietots telefons uz pilnu klapi, ja, un to es darīju, piemēram, ikdienā arī lietojot to, kā hotspot internetam darbam, arī videokonferenču laikā, tad jāatzīst, ka telefons nedaudz uzkars, jo jaunais čips nu, liek strādāt aktīvāk un, protams, arī tad pēc nedaudz telefons uzkars. Un no tā ir vēl viena problēma, ka baterija nav tik lielas, kā varētu gribēties. Ap citu, tā ir pat nedaudz mazāka nekā iepriekšējai modelim. Ja iepriekšējais, tātad S21 bija 4000 mAh, tad šis ir 3700. Tikai jautājums, vai tas nekompensējās ar visiem tiem herciem un to vispārējiem, vai ne? Lūk, jā, un tāds, protams, ir mērķis, jo telefons ir arī mazāks, līdz ar to mazāk vietas baterijai, vai ne? Mazāks arī ekrāns, līdz ar to varētu kompensēties, un, protams, arī efektivitāte ir augstāka, bet tomēr jāatzīst, ka nu, daudz nav iegūts un patiesībā varbūt pat nedaudz zaudēts. Un, kā jūs teicat, tajā brīdī, kad es aktīvi lietoju telefonu, tā skaitā kā internet hotspotu, tad godīgi sekot, es viņu turēju gan visu dienu pie vada, jo burtiski dažu stundu laikā varēja arī šī baterija pazust. Normāli lietojot, nelietojot to kā internet hotspot, es domāju, ka dienu izturēt var, bet šis noteikti no telefons, ar kuru jūs varētu dzīvot pusotru dienu vai divas dienas. Divas dienas, tas jau ir sapnis. S22 Ultra, jauda, spēks. Richard, es atzīšos, es mīlu Android. Operētā sistēmas iespēju dalīt ekrānu divās daļās. Es pārgāju vienā brīdī uz iPhone, uz Apple, un tur tā vienkārši nav. Šeit tas ir. Tas nav stāstīt daudz par Samsung, bet par Android, bet tagad tev vairāk tas nav, un tu sāc novērtēt. Piemēram, kombinācijas Waze ar YouTube, Gmail ar WhatsApp, Zoom ar Notes vai YouTube ar Pokemon Go viss strādā ļoti labi, un tas jau vien ir jauds apliecinājums, ja veselas divas programmas uz vienu lielu ekrānu var darbināt. Arī šis 120 Hz OLED displejs ir līmenī, melnais ir melns, krāsas spilgts, video skatīties mierīgi, patīkami, tādā ziņā pat skaņa tur līdzi, kas ir interesanta piezīme, Richard, un šis ir patiešām apbrīnojami. Telefonam ir stereo skaņa. Tumiņas apakšā, attiecīgi korpusam apakšā ir šīs tumiņas. Richard, uzmini, kur atrodas tumiņa augšā? Varbūt, ka zem fotokameras. No šīs atstiņas, jā. Tu patiesībā es biju ļoti tuvu un pat uzmanēju varbūt ne zem, bet patiešām šis ir korpusa priekšējā pusē un tā maliņa ir tik šaura. Es teiktu, nu, varbūt ne mata biezumā, bet ar neapbruņotu aci pat dažkārt var nepamanīt un salīdzinot ar Note 9, kas ir 18. Gada telefons, šī te atšķirība ir ievērojama. Un, kas ir pārsteidzošākais, ja mēs runājām iepriekš par Huawei P50 Pocket, kuram arī ir stereo skaņa, bet viņam izpildījums bija, nu tā teikt, līdzīgs, tad šeit es teiktu, ka Ultra noteikti ir priekšā, jo šī te skaņa ir nu, tā kā abās pusēs ir vienlīdz skaļa, līdz ar to tas stereo baudījums ir patiešām paties. Šī bija interesanta piezīme. Baterija, jāpiebilst, ka šie gan ir demo telefoni, līdz ar to varbūt tie 2% tur pienāk klāt uz bateriju, bet baterija ar izklaides tipu pieeju testam izvilka dienu, un tas teikt mūsdienās ir labi, taču salīdzinot ar bateriju karali iPhone 13 Pro Max, tad nē, šoreiz tomēr šeit kronas netiek noņemts, iPhone 13 Pro Max paliek pirmajā vietā, un, protams,
pirms arī profesionālais bateriju testos, paskatoties arī YouTube dažādos kanālos, redzams, ka dienu izvilksiet, un tas, es teiktu, mūsdienās jau ir labi. Parunāsim Richard par kamerām. Kameras, noteikti, ir laba lieta, ar ko turpināt, ja es drīkstu turpināt par Ultra šobrīd. Es uztaisīju interesantu testu salīdzinot ar Note 9, kas ir 18. Gada telefons, un šeit iziesim ātri cauri pāris kategorijām, pirmkārt fotokamera. Reiz viens un reiz divi, salīdzinot Note 9 ar Ultra, es teiktu, ka bija ļoti līdzīgi, un tas iespējams ir kompliments Note 9, varbūt tas ir mīnus Ultrai, bet šeit bija ļoti līdzīgi. Kur sākās atšķirība, Richard, bija pie 10x zoom, jo šeit Ultra iedarbina savu digitālo apstrādi, ar ko viņi, protams, lielās, un šeit jau varēja redzēt manām atšķirību. Un tad, protams, skatoties tālāk, X30 vai pat 100 pietuvinājums, nu šeit X30, es teiktu, ka vēl ir normāla fotografija, 100 reiz zooms, Richard, joprojām ir pasteļu krāsu glēzna, nevis fotografija, bet es beidzot, Richard, atradu pielietojumu. Un uzmini, kas tas bija. To ir gadrīz neiespējami. Lai apskatītos tuvējā krustojumā, kāda bija avārija. Es varēju piezūmot klāt, un man bija iespēja kaut ko ieraudzīt ar šo. Tā kā jauks gimiks. Selfie kamera, salīdzinot abus telefonus, Note 9 un Ultra, selfie taisot varēja skaidri redzēt, ka Note 9 pietušē tur, kur ar kameru netiek līdzi, Ultra, nu šeit, Richard, atkal. Cepuri nost, pat pēdējo matiņu uz pieras varēja ieraudzīt, te pat tiešām tas, ko soli arī atspoguļojās. Makro, jeb foto tūmā, Ultra atkal pārāks, daudz labāk var redzēt šīs te mazās smalkās detaļas, nakts režīms. Šeit mēs pieskaramies nakts režīmam vēl viena lieta, ar ko lielās. Nu kā tad beigās ir? Lielās, ka ir daudz labāk. Dzīvē noteikti es izmantot nakts režīmu naktī, kas jau ir kompliments, jo ir parastais režīms un nakts režīms, jo tā atšķirība ir daudz skaidrāk. Nakts režīmā krāsas ir spilgtākas, arī izteiktākas, arī sejas ir nedaudz skaidrākas. Vai ir ideāli? Nē. Nav ideāli, nav tādas pašas bildes kā dienā, vismaz man tādas nesanāca, bet te ir maz piezīme. Atkarīgs, kur tu bildē, kā tu bildē, kādas gaismas ir apklāt, iespējams ir ideālie nakts apstākļi, kas man nebija, bet es teiktu, ka vai ir labi, jā, vai ir ideāli, nē. Par video runājot, šeit jau būs grūti ar YouTube skatītājiem salīdzināt šos te piemērus, es teiktu, ka kvalitātes ziņā Note 9 ar savu Ultra HD 30 frames per second ļoti labi turē līdzi, bet kur ir atšķirība, var redzēt, ka gadu gaitā Samsung ir pie tā, kā iekrāso video, un šeit, piemēram, tādas lietas, kā nu, šis te ideālais vakara zelta krāsojums gaismai, labāk redzams Ultrā, un līdz ar to tur tas arī pārspēja. Nu viens puses jāprasa Richard jautājums. 8K 24 kadri sekundē, kur mēs šādu video skatīsimies? Ja tu liks soctīklos vai skatīsies uz datora ekrānu, atšķirība nebūs redzama, nu varbūt mājās uz tavu milzīgā 8K televizoru tā atšķirība būs. Zini, par ko es domāju šajā gadījumā? Es domāju par to, ka tad, kad mēs kādreiz, nu mēs ar tevi pabeidzām 9. klasi pirms daudziem gadiem, vai ne? Un tad mūs filmēja nu ar tādu kameru, kā bija, vispār filmēja. Un tagad, ja mēs uzliksim uz mūsdienu televizoru šos te vecās filmas, droši vien, ka nebūs pārāk skaisti. Un es domāju, ka tam 8K video ir nosīmties šādā kontekstā, ka varbūt pēc 20 gadiem, ja kāds skatīsies šo te video, iespējams, ka tad viņš to novērtēs, ka tomēr tika uzņemts 8K kvalitātē. Šobrīd netic, ka īsti tom būs pielietojums. Bet, ja mēs runājam par S22, tātad, nu, šeit 50 megapikseli galvenā kamera, un tas ir diezgan ievērojams lēciens no 12 megapikseliem, kas bija iepriekšējiem modeliem, tātad S21, tad ultraplatā kamera un arī 10 megapikseļu trīsreiz optiskā zūma telefoto kamera. Pamēģināju nobildēt, droši vien tie, kas skatās YouTube mūsu raidījumu, droši vien ir šobrīd redz tās bildītes, nu, man maksimālā iespējamība bija pietuvināt 30 reizes, un es teiktu, ka tā bilde bija, nu, kā lai pasaka, izmantojama, ja, un varēja saprast, kas tur ir. Nu, nekas Instagramā liekams tas noteikti nebūtu, bet, nu, tehniski tāda iespēja pastāv. Bet es domāju, līdz 3 reizes un līdz pat 10 kārtīgam zoomam bildes ir diezgan labi izmantojams. Ja mēs skatāmies uz video, tad ir iespēja uzņemt maksimums 8K 24 frames per second, tātad kadri sekundē, kas ir, nu, tāds standarts, bet, protams, žēl, ka nevar palielināt līdz 30. Un 60 kadri sekundē ir pieejami jau 4K video,
Tos arī noteikti varat paskatīties šobrīd, ja skatieties mūsu YouTube. Un, ja mēs runājam par nakts režīmu, es teiktu tā, ka kā kur reizi. Pirmā reize, kad es gribēju tieši to naksnīgumu sajust, un tad varbūt arī tas dienas režīms, parastais režīms bija pilnīgi pieteikams, bet, protams, krāsa bija daudz spilgtākas ar nakts režīmu. Nu tā, tā kā, principā, kamera, protams, ļoti laba. Vai izcila naktī? Nu, droši vien, ka nē, bet jebkurā gadījumā nu, neliels solis priekš ir, protams, spērts. Pirms mēs ķeramies pie rezumē, mazā piebildi par Irbulu. Tas ir šeit tas, kas ir īpašais vēl starp šiem abiem telefoniem, par ko ātri jāpastāsta. Nu, skatoties uz Irbuli, noder sapulcēs, noder veidojot iepirkumu sarakstu un vienkārši ātri pierakstot idejas. Līdz ar to nu, ir praktiski un patiešām ir labi, ka tas Irbuls tur ir. Reaģēšanas laiks, ar ko lielās, es salīdzināju ar Note 9, milzīga atšķirība ar aci redzēt nevarēja ieskatās. Tad jā, es teiktu, ka kopumā, ja ņem vērā šos piemērus, kur es izmantoju šim reaģēšanas ātrumam, nu, beigās nav nozīme. Bet patīkami, protams, ir, ka raksta ātrāk. Rezumē, Rihard, par S22 un tavs īkšķis. Jā, nu es teiktu, lieliski ir tas, ka tas ir kompakt klases telefons. Es domāju, ka ir bijis arī uzlabojumi tieši korpusa kvalitātē, tātad šis te stikls nevis plasmasa. IP68 šī te mitruma izturība, tātad arī par to nav jāuztrauc. Ļoti labs pirkstu nospieduma lasītājs, spilgts ekrāns, bet no otras puses nu, šī te baterija nav tā pati labākā. Un varētu teikt, ka telefons, zinām, mērā nedaudz garlaicīgs, jo viņš ir ļoti labs, bet apšā laikā ne ar ko ļoti īpaši arī nepārsteidz. Un, protams, šeit mēs varam skatīties arī uz konkurentiem, Pixel 6, nu to gan Latvijā grūtāk dabūt, bet nu, iespējams tas ir. iPhone 13 un tāpat arī var skatīties uz Samsung. Nu, galu galā šis te S21 Fan Edition nesen iznāca, kas arī varētu būt ļoti normāls konkurents, un arī, protams, pats S21, ja vēlaties nedaudz lielāku telefonu. Tā kā rezumē, kompakts, nu, bet, un gan jaunīgs telefons, ļoti vienkāršs, bet nu, varbūt pat nedaudz pārāk vienkāršs. Tavs īkšķis? Es teiktu, ka īkšķis augšā. Šis ir telefons, ko es ļoti viegli varētu ieteikt jebkuram lietotājam, pamat lietotājam. Protams, ja ir kāds īpašs prasības, īpaši pēc liela ekrāna, tad šis nebūs priekš jums. Bet visā citādi kompakts, patīkams un starp citu, viens no telefoniem, ko tiešām var ielikt aizmugurē bikšu kabatā, lai tas nelīst laukā un kādam negribētos to izvilkt laukā. S22 Ultra rezumē, vai es apgrēdot, ja man joprojām būtu Note 9, jā, jauda, ekrāns, bet diez vai kameras vai baterijas dēļ. Vai es apgrēdot, ja man būtu pēdējais paudzes Note, nē, izaugsme minimāla, vai es pirkti man vienkārši vajag jaunu telefonu, bateriju ziņā iPhone pārsit, kamēr ziņā Huawei P50 varētu pat būt konkurents, bet kopumā ja tēmē uz jaudīgu flagmanu produktīvai ikdienai ar lielu ekrānu, šis ir apsverams variants, ja produktivitāte nav vārds, ar kur raksturojat savu ikdienu un Irbulis varbūt nav nepieciešams, varat apskatīt kaut vai to pašu S22 Plus, karam arī ir liels ekrāns. Manā gadījumā īkšķis gandrīz augšā, pilnu īkšķi vēl nedošu, skatīsimies, kā būs nākotnē. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!